Re, viss ēters ir te! Johannesa Brāmsa mūzika simfonetē Rīga ļauj iejusties romantiskās noskaņās, izejot no ierastā klasicisma robežām. Kā atzīst Normunds Šnē, abi darbi gan otrā simfonija, gan otrais klaviera koncerts ir piemērots simfonetē Rīga sastāvam un brieduma pakāpei. Koncertu programmā orķestrs kopā muzicē ar izcilu Argentīnā dzimušo un šobrīd Šveicē dzīvojošo pianistu Nelsonu Gerneru. In my soul, in my heart, I'm really feeling a lot of happiness. Esmu ļoti priecīgs, jo pēdējās dienās piedzīvotais un sadarbība ar Sinfonēta Rīga un Normundu Šnē ir nesusi lielu gandarījumu. Ar Gerneru bija tiešām, mums ir abiem tāds klasisks, varbūt izejas punkts un tradīcijas, teiksim, kā mēs šo mūziku lasām, nepārspīlēt to romantisko pusi, bet arī tā pašā laikā neslēpjot to tādā līdzsvarā, mēģinot to visu noturēt. Lūk, tāpēc man šķiet, ka tā kaut kā tiešām labi viss saslēdzās, un mēs lieliski sapratāmies bez vārdiem. Kā atzīst pianists Nelsons Gerners, Brāms mūzika ir izaicinājums sarežģītās struktūras un sajūtu dažādības dēļ. Tas, ko no viņa tiešām var mācīties, tā ir kolosāla gaume, intelekts, zināšanas par mūziku, saprast, ko jūs izlasiet notīs un nedarīt to, kas tur nav uzrakstīts. Reizēm nolikt savu ego, sev blakus uz plauktiņa un tiešām atdot savu visu talantu komponista kalpībā. Man šķiet, tas ir tas pats galvenais. Otro simfoniju, tāpat kā otro klaviera koncertu, Brāms sacer iedvesmojoties no Austrijas gleznainās dabas. Mūziku caurvī rāmums un harmonija. Ļoti atbilstoši romantiskais Brāms. To varēja izbaudīt visā pilnībā. Jā, ļoti patika. Un arī, teiksim, man bija tāda sajūta, ka es esmu tādā skaņas meditācijā šajā koncertā. Uzzināja viss atmosfēra koncertzāle, skatītāju atzinība un skatītāju mīlestību. Klusums, vispār klusums tāds, ka neko nedzird, tikai mūziku. Izskanot Brāms otrajam klaviera koncertam, skatītāju aplausi nebeidz rimties. Tā aicinot pianistu Nelsonu Gerneru pie klavierēm sēsties vēlreiz. Lāsma Zutērta svītos speciāli Latvijas televīzijai.